Es jau pieminēju tās problēmas ar kvorumu, kas pagājušajā nedēļā koalīcijā bija gan pie budžeta skatīšanas pirmajā lasījumā un pēc tam arī nākamajā dienā, saistībā ar vienu citu likuma projektu, kur arī opozīcija pamanīja, ka balsts pietrūkst un vienojās nepiedalīties. Jūs, Jurevits kungs, jau publiski kritizējāt opozīciju par bezatbildīgu rīcību. Un to, protams, var darīt, bet primāri atbildība par vairākumu, par kvorumu, nu, tas ir koalīcijas jautājums. Un mēs zinām, ka pēc pašvaldību vēlēšanām ļoti iespējams jūs varat zaudēt vēl vienu no savām jau ne tā tik daudzajām balsīm. Kā jūs visi redzat, kaut kas attiecībā uz koalīcijas sastāvu būs jāmaina, vai jūs redzat, ka šādi varēsiet nostrādāt līdz sasaukuma beigām? Un es šoreiz nesākšu ar vienotību, Ābrams kundze, kā jūs redzat? Viss var būt, bet tas katrā ziņā, man liekas, koalīcijas jautājums vienoties, vai nepieciešams paplašināt un, ja paplašināt, ar ko. Tā kā, bet, nu, es katrā ziņā neizslēdzu, ka tas varētu notikt. Bet šobrīd es vēl neko neesmu dzirdējis, un arī mūsu frakcijas priekšstādājs neko tādu nav minējis, ka būtu dzirdējis. Nu, atceramies, vasarā jau bija it kā viens jauns ar kaut kādām sarunām. Bet tas bija tāds baumu līmenis, es ar interesi klausījos, mēs paši neko tādu nebijām dzirdējuši, tā kā, nu, ja kaut kur sarunas notiek, tad varbūt tas notiek aizklusēs un neiesaistot varbūt citus, bet man nav pamata uzskatīt, ka tā arī bijis. Valainkungs arī neko tādu nav dzirdējis. Nu, man jau pozīcija nav mainījusies, lai kaut ko mainītu, ir jābūt iemeslam to darīt, tātad tiem jābūt kaut kādiem jautājumiem, kas ir uz galda, par ko koalīcija nevar vienoties. Es domāju, ka balsu trūkums, tā ir normāla parlamentāra darbība, ko opozīcija izmanto. Tā tas ir bijis visās saimās, pat neatkarīgi no tā, vai koalīcija 52, 54 vai 60 balsas arī iepriekšējā saimā, kad koalīcija bija vairāk kā 60 balsas arī nonāca situācijās, ka tika norauta kvorumu. Tas arī tādas situācijas, atceros, mēs paši tajā visā piedalījāmies. Tā ir normāla parlamentāra rīcība, tai nevajadzētu pievērst uzmanību pārāk lielu, kā tas šobrīd tiek, ka tā ir kāda problēma. Manuprāt, tā nav problēma. Saima pieņem gan valdības budžeta pirmajā lasījumā, gan arī visus attiecīgos likuma grozījumus pieņem. Un īstenot šīs darbības, nu, politiskajā procesā nekas nav mainījies. Jūs sakāt, nav mainījies. Nu, es tomēr teikšu, ka pie 60 balsīm ir daudz grūtāk nonākt tādā situācijā, kur opozīcija var noraut kvorumu nekā pie 52 vai 51, pie kā koalīcija arī potenciāli varētu atapties. Jūs redzat, ka var līdz saimas sasaukuma beigām nostrādāt šādā sastāvā mīnus iespējams vienu balsu pēc pavasarī vasaras vēlēšanām? Redziet, kopš tika izveidot šī koalīcija, es un arī mūsu partneri uzstāju uz to, ka ar opozīciju jāsarunājas cieņpilni un arī viņi ir jāiesaist. Arī šajā budžeta procesā mēs opozīciju daudz laicīgāk iesaistījām nekā iepriekš. Arī premjerē bija sarunas ar opozīciju un arī būs sarunas ar opozīciju. Līdz šim koalīcijas balsīm jautājumu. Tieši tā. Un arī mēs par spīti opozīcijai un pozīciju uzskatām, ka deputāti ir jāiesaist un jāiesaistās cieņpilni. Bet ko gan es gribu teikt? Es uzskatu, ka šajā brīdī par budžetu var balsot pār, pret, atturēties, bet šis opozīcijas gājiens, manuprāt, bija bezatbildīgs. Jurevits kungs, vai jūs nostrādāsiet šādi līdz saimas sasaukuma beigām bez izmaiņām koalīcijā? Šai koalīcijai stingras 52 balsas tādas arī būs. Arī šajā balsojumā pēc šī bezatbildīgā kvoruma noraušanas 20 minūšu laikā koalīcija iegūs šīs 52 balsas. Tās nebija 20 lēmumu, minūtes, tās bija virs 40 un slimi cilvēki skrēja uz saimu. Jūs taču to atzīstat? Nē, es varu atzīt to, ka koalīcija ir gatava rēģēt arī šādās situācijās, būt operatīvi, dinamiski un pieņemt lēmumus. Bet es arī uzskatu, ka arī par spīti šim ar opozīciju ir jārunā un tie, kas ir gatavi strādāt, ar tiem arī jāstrādā. Labi, nu tad pirms mēs ejam uz priekšu, ar opozīciju jārunā viens īss video, ko apvienotā saraksta deputāts Māris Kučīnskis par visu šo situāciju teica tepat pagājušajā nedēļā pēc budžeta balsojuma. Esmu gatava atgriezties. Bet, protams, redzat, opozīcijā tas ir viens darbs, bet ja tu kādreiz esi arī bijis valdībā un redz, ka tur var nest pienesumu arī ar praktisku darbu, nevis kritizējot vienu otru trešo ministru, jā, protams, mēs būtu gatavi arī strādāt valsts labā daudz vairāk. Un, protams, bet tas ir frakcijas viedoklis vai tas ir jūsu viedoklis? Es domāju, tas ir viss frakcijas viedoklis. Ir jums kāds repliks, Kučīnskungam? Es domāju, pirms gadi mēs jau arī piedāvājam apvienotiem sarakstam nākt valdībā strādāt uz savām idejām. Man ir prieks, ka Kučīnskungs šobrīd atzīst to, ka apvienotais saraksts bija kļūdījies un nebija gatavs tajā brīdī iesaistīties šajā plašākajā koalīcijā. Bet tagad vairs neņemsiet?
Ne, nu, mēs esam arī visu runājuši, ka tie deputāti, kas ir gatavi strādāt valsts labā un arī iesaistīties, mēs esam gatavi savstarpēji pārunāt, ja viņiem ir idejas, varam strādāt, bet vienkārši pašmērķīgi mainīt koalīciju nav pamats. Mums šobrīd ir skaidrs 52 balsis, un ne tikai 52 balsis, mēs esam kopā smagus lēmumus pieņēmuši un arī pieņemsim. Valēņa kungs, nu, piemēram, Jūrmalā uz pašvaldību vēlēšanām ZZS atkal iet kopā ar Zaļo partiju nopienotā saraksta, Rukšņa kunga vadībā. Nu, ne tikai mēs ogrē iesim kopā ar Nacionālo apvienību, un mūsu tā sadarbība, jūs jau te izcīdēt apvienoto sarakstu, nav jau tikai apvienotais saraksts, arī cits frakcijas. Jā, bet no apvienotās saraksta izskan šādi frāzi, tas, tādēļ viņi šodien saka, ka viņi gribēšana ir viena lieta. Viņiem viss iespējas bija strādāt šajā koalīcijā, uzņemties vairāk ministru amatus, tā skaitā ekonomikas ministru amatus, viņu līderiem bija piedāvāt šādu iespēju, viņi izvēlējās palikt malā un neuzņemties atbildību grūtā brīdī, kad valstī bija grūts brīdis. Abrams kundze nokavēts iespējas? Šobrīd tā situācija ir mainījusies. Un te jāsaprot, it kā dīvains skandi, jā, jo arī es piekrītu kolēģiem, ka bija iespēja nakt strādāt. Jā, toreiz bija kāds princips, to tam nepārkāpa. Nu, tagad tā kā ir interesi strādāt, es varu tikai piekrist. Jā, ja kolēģi arī saka, ka var nākt un strādāt. Man jāsaka tā, ka Tautsaimniecības komisija, kuri visu frakciju pārstāv, mums ir konstruktīvs darbs, jā, pamatā lielākoties, teiksim tā. Tā kā man nav arī nekāda iebilduma sadarboties jau uz konstruktīvu pamatu, loģiski zinoši strādāt.